Labdien, esmu mācītājs Juris Saivars. Pateicos, ka esat ielūkojušies mūsu Ņujorkas Latviešu evaņģēliskās luteriskās draudzes 2021. gada 28. februāra distancētā dievkalpojumā. Sprediķa tēma šodien ir mīlestība. Apustuļa Jāņa pirmās vēstules 4. nodaļā tā rakstīts. Mīļie, mīlēsim cits citu, jo mīlestība ir no Dieva, un katrs, kas mīl, ir no Dieva dzimis un atzīst Dievu. Kas nemīl, nav Dievu atzinis, jo Dievs ir mīlestība. Redzam, ir kļuvusi Dieva mīlestība mūsu starpā, Dievam savu vienpiedzimušo dēlu sūtot pasaulē, lai mēs dzīvotu caur viņu. Šī ir tā mīlestība nevis, ka mēs esam mīlējuši Dievu, bet ka viņš mūs mīlējis un sūtīs savu dēlu mūsu grēku izpirkšanai. Mīļie, ja Dievs mūs tā ir mīlējis, tad arī mums pienāks citam citu mīlēt. Dievu neviens nekad nav redzējis. Ja mēs mīlam citu citu, tad Dievs mājo mūsos un viņa mīlestība ir mūsu vidū tapusi pilnīga. No tā mēs atzīstam, ka mēs esam viņā un viņš mūsos, ka viņš mums no sava gara ir devis. Un mēs esam redzējuši un apliecinam, ka tēvs ir sūtījis savu dēlu par pasaules glābēju, kas apliecina, ka Jēzus ir Dieva dēls, tanī paliek Dievs un viņš Dievā. Mēs esam atzinuši un ticam mīlestībai, kas Dievam ir uz mums. Dievs ir mīlestība, un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā un Dievs viņā. Un Marka evaņģēlija 8. nodaļā tā lasām. Ceļā Jēzus mācekļus izjautāja, ko ļaudis runā par mani, kas es esmu? Un tie atbildēja Jānis Kristītājs un citi Ēlija un citi viens no praviešiem. Un viņš tiem jautāja, bet ko jūs sakāt, kas es esmu? Pēters viņam atbildēja, tu esi Kristus. Viņš tiem stingri piekodināja, nevienam par viņu nestāstīt. Un viņš sāk tos mācīt. Cilvēka dēlam būs daudz jācieš. Jātiek vecajo virspriesteru un rakstu mācītāju atmestam un nonāvētam, un trešā dienā tam būs augšām celties. Āmen. Ja šodien būtu jāatbild uz jautājumu, kas pēc mūsu domām ir Kristus, drīzāk ātrāk kā vēlāk skanētu atbilde – mīlestība. Būs daudz, kas sacīs, ka patiesībā tas arī ir viss, kas jāzina par Kristu. Šādam viedoklim nav iespējams iebilst. Jau apustuls Pāvils sacīja, ka Kristus mīlestība ir pārāk par atziņu,
Un Jēzus mīļākais māceklis Jānis nepagurs mācīja, ka Dievs ir mīlestība. Ideja, kā atbild uz visiem cilvēka eksistenciālajiem jautājumiem, meklējam mīlestībā, ir tikpat vienkārša, cik skaista. Kad pirmajā starptautiskajā televīzijas pārraidē Mūsu pasauli 1967. Gadā Bītliem piedāvāja uzrunāt 25 valstu iedzīvotājus ar vienkāršu un visiem saprotamu dziesmu, viņa radīja All You Need Is Love un pieteica to kā revolūciju, dziesmu ievadot ar Marseļa Jēzus taktīm. Tomēr angļu, tāpat kā latviešu valodā, vārds mīlestība aptver pārāk plašu parādību un emociju spektru, lai tas varētu kalpot par revolūcijas karogu. Ieskatoties latviešu valodas vārdnīcā tezaurs.lv, redzam, ka tur diemžēl atkal kaut kas ir pazaudēts tulkojumā. Pirmajā definīcijā autors nav ticis galā ar vārda ekskluzīvas latviskošanu, saprotamāk skanētu intīmas, dziļas un noturīgas pozitīvas jūtas pret citu cilvēku, kas ietver gan kaislīgu seksualitāti, gan platonisku maigumu, vecāku nesautīgo ziedošanos bērnu labā vai arī ekskluzīvu pievēršanos pieaugušam partnerim. Otra definīcija – intīmas, dziļas un noturīgas pozitīvas jūtas, kas vērstas piemēram uz kādu cilvēku, cilvēku grupu, vai arī uz kādu indivīdam nozīmīgu parādību un kas rosina viņu pilnveidot sevi, darboties šī cilvēka, cilvēku grupas parādības labā. Kaislīga seksualitāte, platonisks maigums, vecāku ziedošanās un darbošanās cilvēku grupas labā ir mazliet par daudz, lai to visu sauktu vienā vārdā, bet kaut kā mēs to iespējam. Grieķu valodā šīs parādības tiek izšķirts apmēram 7 jēdzienos, un katrs no tiem ir apveltīts ar savu vārdu. Bībelē plaši tiek lietoti tikai 2 no tiem, un vēl uz 2 ir tiešas, jeb netiešas norādes. Sāksim ar tiem, kas nav atrodami Bībelē. Pirmais jēdziens, kas šķiet visvienkāršākais – filautija, sevis mīlestība. Pirmajā brīdī izliekas dīvaini, ka šo vārdu Bībelē neatrast, jo Jēzus taču kā atskaites punktu norāda, mīliet savu tuvāko kā sevi pašu, bet to sakot viņš vienmēr lieto citu jēdzienu – agāpe, pie kā nonāksim pašās beigās. Tomēr šis ir jau brīdinājums, ka mīlestība nav universāla panaceja, pārmērīga patmīlība rada smagas ciešanas līdz cilvēkiem. Nākamais vārds ir ludus, kas saprotams kā priecīga aizraušanās vai pieķeršanās. Viegls flirts vai ķircināšana būtu citi palīdzīgi vārdi. Smagas problēmas var rasties tad, kad ludus objekts to sajauc ar eros. Iepretī ludus ir pragma, mums visiem pazīstamā pragmatisma sakne. Pragma ir praktiska, balstīta pienākumā, ir labi, ja tā atrodas starp laulātajiem tad, kad citas jūtas ir pazudušas, bet bērni vēl jāaudzina. Kādreiz to lika ģimenes pamatā jau pašā sākumā. Viņai ir skapis, viņam ir govs. Kas gan var tiem traucēt dzīvot kopā ilgi un laimīgi, izaudzinot brašu bērnu pulciņu? Eros ir mīlestības forma, kas atpazīstam tezauru definīcijā. Intīmas, dziļas, pozitīvas jūtas pret citu cilvēku, kas ietver kaislīgu seksualitāti. Un tā ir mūsdienās visizplatītākā mīlestības izpratne. Ja eros ir noturīgs, ilgāks par vienu nakti, tas tiek uztverts kā aizbildinājums praktiski jebkam. Kā visspilgtākais piemērs prātā nāk Carmen no Georges Bizet, tāda paša nosaukuma operas. Un kā zināms, vislabākā Carmen ir mūsu pašu Elīna Garanča. Thank you.
Pār visu zemi, mīla valda, visiem likumiem tā pāriet. No manis vairies, bet es mīlu, un ja es mīlu, piesargies. Jaunajā derībā Eros nav minēts nereizi, un ne tāpēc, ka Bībeles autoriem nav pazīstams šīs jūtas. Augstās dziesmas, ko dēvē par viserotiskāko Bībeles grāmatu, autors ķēniņš Sālamans tās vienreiz piesauca, bet ne augstajā dziesmā nē. Vārds Eros Bībeles grieķu tulkojumā ir atrodams Sālamana pamācību grāmatā, kur tas ir viens no trījiem nepiesātināmiem. Tieši starp elli un izkaltušu zemi, kas vairs nespēja uzsūkt ūdeni. Augstās dziesmas tēma nav erotika. Tajā seksualitāte tiek izmantota, lai aprakstītu skaistumu. Erotikā ir otrādi. Skaistums ir tikai līdzeklis, kas ved pie seksa. Jau pieminētā Carmen tiek aizbildināta kā brīvības iemiesojums, kur esot ārpus labā un ļaunā, salauž visus ierobežojumus. Tomēr, ja sekojam līdzi sižetam, tieši kaisli ir tās važas, kas rauj varoņus aizvien dziļāk sāpēs. Mirst Hozē māte, kurai liekt iespēja atvadīties no dēla, un mirst Carmen. Nesenā Latvijas Nacionālās operas uzvedumā ar to esot bijis par maz. Lai visiem viss būtu skaidrs, tajā nošāva arī Mikaelu, kapteini Kunigu, seržantu Moralesu, trīs ierindas robežsargus, nezinām balerīnu un tikai priekškar nolaišanās nesot ļaus skatītājiem redzēt, kā ar lauzni tiek nosists Hozē. Ja šķiet, ka tas ir radošs pārspīlējums, vērts atcerēties, ka klasiskajā mīles stāstā Romeo un Džuljeta bojājiet Mercutio, Tibalts, Montekī kundze, Paris, Romeo un Džuljeta. Viss tikai 5 dienu laikā. Trakojošā kaisle Eros nes visku, tikai nelaimi. Ja Eros ir vairāk laika, tas var pāraukt storču. Ģimeniskā mīlestībā, kas atrodams starp vecākiem un bērniem, un arī pašu vecāku starpā, ar to piebildi, ka pret bērniem tā ir asimetriska. Blaumaņa nāves ēnā vecais Daldā dod savu vietu glābēju laivā dēlam Janim. Es palikšu. Es neiešu. Ne par ko. Tu iesi. Ej. Tu man drīzāk atbrauks pakaļ nekā es tev. Ej. Ej, ej. Mātei no vecā labas dienas un brauc atpakaļ. Es nevaru. Ej, kā plaivā. Es neiešu. Ej. Ne par ko. Ar Dievu dēls. Ar Dievu dēls. Jaunajā derībā šis jēdziens lietots divreiz, bet negatīvā nozīmē astorģos, kas tulkots kā vainu neusticams vai cietsirdīgs.
Veidojot romantiskas attiecības, cilvēki bieži tajās meklē storģi, bet visbiežāk sākumā atrod erosalkas, jeb labākajā gadījumā filio. Filio ir līdzvērtīgu partneru kopīgā labā griba, kurā tie var uzticēties viens otram, atklājot savus ierobežojumus un kļūdas. Šai līmenī tie spēj būt viens otrā ārsti, kopīgi mainoties paši un mainot otru. Jaunajā derībā filio lietota 28 reizes, apzīmējot draugu, cilvēku mīlestību, Dievu mīlestību uz savu dēlu un viņu mācekļiem, vai Jēzus mīlestību uz tiem, kam vajadzīga pārmācība. Interesanti, ka tas nekad nav lietots, lai aprakstītu Dievu mīlestību uz cilvēku kopumā. Domājams, ka filio labākais skaidrojums būtu dziļas un noturīgas pozitīvas jūtas, kas vērstas uz kādu nozīmīgu cilvēku, cilvēku grupu vai arī parādību. No filio tiek atvasināta Filadelfija, brāļmīlestība. Visbiežāk lietotais grieķu apzīmējums mīlestības formai jaunajā derībā ir agāpe, 109 reizes, un 117 reizes darbības vārda agapāo veidā. Galvenā nozīme Dieva mīlestību uz cilvēku vai cilvēka mīlestību uz Dievu un savu līdzcilvēku. Visplašāk pazīstamais agapāo skaidrojams rodams Jāņa evaņģēlijā. Tik ļoti Dievs pasauli mīlēja, ka viņš deva savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Mīlestība, uz kuru Dievs aicina cilvēku, nav narcisiska paštīksmināšanās, personīgas labsajūtas alkas vai kaislas izpausme. Šī mīlestība ir sevis upurēšana cita labā. Dievs ir visvairāk sevi upurējošā persona visā esamībā. Mēs izdarītu sev izcilu pakalpojumu, ja pieņemtu Dievu kā sevis iztukšošanas piemēru un nekad nemēģinātu viņu aprakstīt mūsu ļoti ierobežoto emociju un vēlmi sistēmās. Kad jaunā derība mums stāst par dievišķo mīlestību agāpe, tas nav par emocijām. Kad Jēzus saka, tev būs to kungu savu dievu mīlēt no visas tavas būtības, viņš nerunā par emocijām. Neviens nevar padarīt emocijas par pienākumu, nosakot, tev tagad jāstaigā divas nedēļas no vietas ar to jocīgo, kņudošo sajūtu pakrūtē. Dievu mīlestība ir brīva un apzināta izvēle. Dievam nebija nepieciešamības mīlēt cilvēci, pilnu ar pašapmierinātiem grēciniekiem. Tā bija viņa izvēle un viņa gatavība nest jebkuru upuri, lai glābtu cilvēci no pašiznīcināšanās. Jēzus sacīja, nevienam nav lielākas mīlestības kā šī, ja kāds savu dzīvību nodod par saviem draugiem. Un viņš šos vārdus piepildīja pie krusta Golgātā. Agāpe nav tas, ko mēs jūtam uz Dievu vai savu tuvāko, bet ko mēs spējam darīt viņa labā. Dievs ir mīlestība, jo viņš atdeva sevi visu, bez izņēmuma, mūsu labā. Kad sakām, ka pasaulē ir par maz Kristus vai par maz Dievu, tas nenozīmē, ka ir par maz rakstu vai stāstu par to, ko jūtam vai par tiem domājam. Pasaulē ir par maz centienu cilvēkiem tiešām palīdzēt. To vietā drīzāk atrodam meklējumi pēc baudas, un visātrākā līdzekļa tās sasniegšanai – naudas. Atcerēsimies pirmo grieķu vārdu, ko pieminējām par mīlestību runājot. Filautija – sevis mīlestība. Jēzus to nekad nelietoja, kad runāja par sevis paša mīlēšanu. Viņš vienmēr piesauca dievišķo mīlestību – agāpe. Mēs visi, protam, tiksmināties paši par sevi, bet ko mēs esam gatavi upurēt paši savā labā? Cilvēki bieži veido plānus, ka tuvojas gadumiju, kā un cik ļoti tie sevi pilnveidos. Nezinu, kādus tos jūs priekš sevis veidojāt, bet jūs būtu bijuši ļoti iepriecināti pēc pāris gadiem sastopot manis iecerēto sevi, slaidu, interesantu sarunu biedru, kultūras un garīgumu pazinēju. Nezinu, cik ilgi jums izdevās uzturēt dzīvus savus plānus, manēja izšķīt pēc kādām 6 dienām. Tas pārsteidzoši platais bezdibens, starp apziņu, ko vajadzētu sevis labā darīt, un spēju kaut ko tiešām izdarīt.
Dievs cilvēku mīlēja tik ļoti, ka viņam šī apziņa un spēja bija vienlīdzīgas. Viņam neviens ceļš nebija par tālu, neviens krusts par smagu. Pat manējais un jūsējais, kas viņam bija jāuznes Golgātas kalnā. Āmen. Es ticu uz Dievu Tēvu, Visvaldītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dievu vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzims no jaunās Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomirs, aprakts, nokāpis ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, Visvaldītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu vispārēju baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Svētais Dievs, cik liela ir Tava žēlastība,
tavs spēks un lēnprātība. Kur mēs paliktu, ja tava uzticība ikrīt neatjaunotos pār mums, ja tava mīlestība nebūtu augstāka par debesīm un dziļāka par jūru? Nevien tavi radījumi esam, bet arī tavi bērni, un tu esi mūsu tēvs. Tev pateicamies no visas sirds, ka tu visiem saviem bērniem, visiem maniem brāļiem un māsām esi sirds apgaismojis savā svētajā garā, caur viņu atklājis mums Jēzu Kristu, atgādinājis mums viņu vārdus, mierinājis mūsu sirdis un turpinājis rādīt ceļu pie tevis. Tu mūs esi izrāvis no bēdām, dziedinājis vājumā, uzklausījis mūsu lūkšanas, aizstāvējis kārtinājumos, glābis no masticības un dāvinājis debesu maizi. Mēs uzticamies tavam vārdam, sargi visus, kas uz to paļaujas, Jēzus Kristus dēļ. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tavu valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Un Dievam, kas darbodamies mūsos ar savu brīnišķo varu, spēj darīt daudz vairāk par visu, ko lūdzam vai saprotam, lai ir gods draudzē un Kristu Jēzu uz audžu audzēm mūžu mūžos. Āmen.